Re, viss ēters ir te! Es, Juris Jakoviņs, uzņemoties deputāta amata pienākumus Latvijas tautas priekšā svinīgu soli. Būst uzticīgs Latvijai stiprināt tās suverenitāti un latviešu valodu kā vienīgo valsts valodu. Aizstāvēt Latviju kā neatkarīgu un demokrātisku valsti. Savus pienākumus pildīt godprātīgi un pēc labākās apziņas. Es apņemos ievērot Latvijas satversmi un likumus. Jakoviņa kungs, jūs kļūdījāties, jums jādod zvērs. Es, Juris Jakoviņs, uzņemoties Saeimas deputāta amata pienākumus, Latvijas tautas priekšā svinīgu soli. Būt uzticīgs Latvijai, stiprināt tās suverenitāti un latviešu valodu kā vienīgo valsts valodu. Aizstāvēt Latviju kā neatkarīgu un demokrātisku valsti. Savus pienākumus pildīt godprātīgi un pēc labākās apziņas. Es apņemos ievērot Latvijas satversmi un likumus. Paldies, aicinu parakstīt svinīgo solījumu.